Augusts Deglavs, Zeltenīte, lasa Dzidra Liepiņa. Ar Rīgas bedrainajā sānu ielā, kuru apdzīvo žīdi un strādnieki, šodien savāds gaiss. Jauks vasaras rīts stāp azaida laiku. Saule aizlīdusi aiz maza mākonīša, un pavisa apkārtne tik jauka kairinoša cepeša smarža. Tur pie zemā vaļējā loga divi žīdu kurpnieka puikas atlaiž rokas mierā, labu laiku nesit un nedur, bet piesarkuši kāri ielpošo kairinošo gaisu. Šai mājēlei turpat blakām atronas bārdziņa darbnīca, izkārtne pie logus, kuras zīmēts kāds vīrs ar baltām acīm un pārmērīgi saziepētu bārdu. Turp strādnieku ļaudis steidzas likt noskūt bārdas vai apcirpt matus. Bet neviens otrs deguns, sajuzdams jauko kairinošo smaržu, paceļas augstāk, un daudz ļaužu pārsteigti par šo ārkārtīgo parādību paliek uz ielas stāvam. Baznīcas pulksteņi iekšpilsētā un tepat no tuvējām baznīcām zvana vienā zvanīšanā. Šodien svētdiena. Bet tas vēl neko nenozīmē un neizskaidro. Zvani zvana ik katru svētdienu tik svinīgi, tomēr no tāda jauka smaržojoša gaisa nav nevēsts. Ik viens sajūt, ko ārkārtīgu, ko neparastu, ko sevišķu, ir labi zināms, ka te tuvienas dzērienu pārdotavā nav maizes mātes, tu nav redzētas siltas desiņas vai cepeši, un citādi te ļaudis apkaimē viens otru it labi pazīst un pārzina, ko katrs iespēja un ko katrs sev var priekšā celt. Žīdi! Gaļu redz tikai pa miķeļiem un lieldienām. Tie cauru gadu iztiek no sīļķes, ķiplokiem un sīpoliem. Strādnieku ļaudis no reņģiem, tauku maizes. Te šinī ielā ēd gan daudz rutkus un skābus gurķus, bet gaļa, jā, tā tikai retiem svētdienas zupā. Un tagad tur no kaimiņu sētas plūst smaržojoša cepeša smarža viļņiem. Tur vajag būt kādam ārkārtīgam notikumam šodien. Laimīgi ļaudis. Uz ielas tapa arvien dzīvāki. Varēja dzirdēt, kā sētās visur mazgājas un pucējas, un ļaudis pie bārdziņa nāca un gāja. Kuri iznāca no turienes atpakaļ uz ielas, tos nemaz vairs nevarēja pazīt. Mati sasukāti taisnu celiņu, ūsas saskrūlētas stīvas, un vaiks, kur vien bārdziņa nazis ķēris, glums kā spogulis. Tas ir balts nopūderēts un atšķiras spilgti no pārējiem saulē nodegušiem ģīmi pantiem, tomēr viss grūzījies jau uz labo daļo pusi. Tā ir cita seja un citas acis, kas lūkojas svabadāki un apzinīgāki, jo šodien jau ir svētdiena. Šodien katrs par sevi pats kungs. Un kas viņu pazīs vēlāk, kad tas būs apvilcis savas svētdienas drēbes un apģērbies kā pienāks, jo šodien jau ir tā diena, kurā ik viens pēc nedēļas grūtā darba bauda cilvēka dzīvi. Te kāds pulciņš sastājas uz ielas pārunā, ko šodien iesākt. Vecākie vīri domā aiziet uz biedrību, samaksāt nodokļus vai apciemot kādu labu paziņu citā guberņā. Aiznesīs līdzi kādu pusstopu. Sadzersies pa draugam un izzinās, kā iet pa viņu pusi. Jaunajiem turpretim jau zināmas savas skuķes, ar kurām aizies uz dejas grīdu izdancoties, tikai vēl nav labi norunāts, pie kādas biedrības izrīkojuma piedalīties. Atšķetinās jautras valodas, kairinoša cepeša smarža griež arī vērību uz sevi, un katrs vēlētos dabūt skaidrību par noslēpumu kaimiņu sētā.
Te iznāk pa vārtiem kāds jauneklis zilu kreklu un raibu pērļu jostu. Tas ir Saša, malacis puika, kurš gan to šin ielā nepazīst. Ar vienu roku pacēlis melno platmali, ar otru noglaudījis melnos kuplos matus, viņš sniedz saviem pazīstamiem roku un ar viņiem apsveicinās. Viņam ir jāiet pie bārdziņa. Viņš pabrauk savas ūsas un allaž aprauga vaigu, uz kuru sazēluši mazi rugāji, un no viņa brūnajām acīm var it labi nolasīt viņa nolūku. Saša, kas tad jūsu ģerevinā? Kāzas vai kristības? Kāzas, brūder, šodien tik dzīve, Saša bramanīgi atbild un sirsnīgi nosmejas, viņa zobi balti un veseli. Ziņkārīgi ar to vēl nav apmierināti, viņa grib zināt vairāk. Kam tad? Vai zeltenītē kāds iejautājas? Saša viņu smiedams uzlūkoja. Ko tu rēķini? Kā tad viņš ātri atrauc? Šai vecējai jumpravai šodien kāzas. Šāds jautājums viņam gan laikam izlikās pārāk jocīgs. Viņš smējās arvien diktāk un diktāk, beidzot pilnā kaklā un locījās tīrais smiekliem. Vīrs it labi noprata, ka bija negudri jautājis, un aizskārts ieteicās. Nu, es jau tikai tāpat jautāju, kas tad pie jums precas? Saša bija diezgan smējies. Viņš tagad nopietni sacīja, Ješkus, ņem pie sevi savu Kristīni, šodien rauj to pie mācītāja. Tagad patiešām pārsteigums un brīnīšanās. Tas gāja ātri, necik sen vēl Ješka no viņas nekā negribēja zināt. Viņa prātojās bērna uztura dēļ, bet tā kā Ješka nevarēja noliekt, ka bērns viņa, tad tiesa nosprieda viņam maksāt priekš bērna mēneša naudu. Nu jā, tā jau arī labāk. Ješka dara itin prātīgi. Vai tad jau nu tās peļņas ir tik lielas, ka ja katru mēnesi var maksāt tādas naudas, pašam arī vajag dzīvot, un kad visi pa vienai vietai, tad iztiek no tās bērna naudas visi. Un precētu viņš citu, varbūt vēl nedabūtu, ir viņas vērtas, paša bērns, Ješka prātīgs zellis. Tas tika arī jaunpienākušiem paziņots. Tā jau es domāju, kāds jauns sārtveidzis puisis sita Sašam saujā. Jerliņu Ieva jau šorīt agri matus iekruzuļojusi, vedinājos, lai nāk man šodien līdz uz Altanavu. Šai esot citur iziešana, gribēju zināt, kur šī degunu uzmetusi, nesot mana darīšana. Vadzī zeli, kad tik tu viņu man nenozvejo, to bālo grēfeni. Zināms, ka tas bija tikai pa jokam domāts. Saša paraustīja plecus un parādīja smiedamies, ka viņš to var appirkstutīt. Dūšīgs zellis, citi par viņu nopriecājās, tās meitas kā negudras viņā iekodušās. Tad viņa draugs vedināja visus tuvākajā vīnūzī uz kādu čarku. Ko tā uz ielas stāvēs? Vakar viņš bija tur papravījis savu Stenku. Stenka parāds. Stenku papravīt, parādu samaksāt. Un varēja tagad dabūt uz jaunu. Citi aizbildinājās ar nevaļu, tiem jāsteidzoties uz mājām. Citi apņēmās iet līdz ar viņu, to starp pāri Saša. Vīnūža komīs jau stāvēja vaļējās durvīs un smaidīja. Te kāda sieva, kur gadījusies, kur ne, viņiem aiz muguras iesaucās. Saša, nu tik nu,
Zini, kas šodien tev stāv priekšā? Notērē tik savu kapeiku, un kāzenieki būs drīz klāt. Tu nebūs vēl neapģērbies. Izdzersies jau šodien diezgan. Saša dusmīgi sarauc pieri un uz citiem norūca. Māsa! Klab kā tāda klabikla. Viņa pienāca klātāk un rādīja viņam divas tūtas savā priekšautā. Biju bodē, nopirku vēl cukuru un sinepes. Tās jāietaisa. Tā, ka tik brālīt ej tūlīt pie bārdziņa un steidzies drīz mājās, nesāc plencēties tik agri no paša rīta. Zini, ka jādodas uz dieva namu, un tu Ješkam esi tas tuvākais. Ei, tik dari, kas tava darīšana, ko tu bēdā par mani, Saša Saidis atrauca. Vai tu stāsies manā vietā? Jā, jā. Kad tu sāks taisīt dūšu, tad tik drīz mājās nepārnāksi. Viņa tiepās, noslaucīdam ar savu skatūnu jakas piedurkni nosvīdušo vaigu. Māmiņ, ko nu bēdā? Ei, tik uz mājām. Mēs vairāk nematīsim kā vienu kraukšķīti. Un kas tas svētdienas dienā? Sašas draugs viņu apķēris mierināja. Tas jau nebūs ilgi, gan jau Saša pāries. Jā, jā, Andrei, tu tik esi tas aizrunātājs, viņa atrauca. Bet es Sašu pazīstu itin labi. Tagad viņam nauda kabatā. Tagad pie viena kraukšķa vien nepaliks. Un kad brandvīns galvā, tad prāts vējā. Saša pagriezās sāņus, viņa māsas klātbūšana bija nepatīkama, bet Andrejs gan mācēja ar tādām padzīvojušām sievām iztikt. Nāc līdzi, iedzer vienu šeļķinu. Viņš aicināja trakais. Sieva izbijusies viņam uzsit pa muguru. Mans vīrs jau mani nosistu, kad es spertu savu kāju par krogas lieksni. Viņa paskatījās visapkārt, kā rādījās, viņa piesolījums nebija palicis uz viņas bez iespaida. Esmu visu rītu kājās, viņa no jaunu sviedru slaucīdama sacīja, kad gribi iznes man ārā. Komijas stāvēja durvīs. Andrejam Stenka klausīja, viņam vajadzēja tikai pamest ar roku, un ķirsis uz tēbretes bija laukā. Dzēr, mammel, Andrejs sacīja, tu jau tāpat man labu bagātu brūti ieprecināsi. Citi devās krogā. Viņa iesaucās atnāc tikai kādu dienu pie manis. Par to lietu mēs pārunāsim. Es gan zinu, kurai no mūsu meitām, kas ir un kurai nav vairākā mugurā un vēderā. Viņa smaidīja, tencināja, dzēra un glāze bija tukša. Atnāc kādu dienu pie mums. Viņa vēl piebilda nolikdama atpakaļ glāzi. Andrejs apsolījās. Tagad viņa redzēja, ka Saša jau bija krogā. Vai nu man jāiet, viņa atiedzās. Tā, ka tikai brālīt piesaki Sašam, lai viņš ilgi nekavējas. Viņš pats pirmais brūtgāna brālis. Andrejs arī to apsolījās, un viņa iesteidzās pa vārtiem sētā. Vai, viņa pie sevi sacīja, esmu palikusi tik ilgi projām, ko nu mans vīrs teiks, un kad tik nu kāzu cepets nebūtu piededzis. Pusteciņus viņa skrēja uz sētas dibenu. Sēta nebija nekas cits, kā šaurs bruģītis, tā, ka tur knapi varēja ar ratiem iebraukt, bet to tiesu tā bija stipri apdzīvota. Ērbēģis pie ērbēģa, caurums pie cauruma, tikai šaura ieliņa pa vidu
un žīdu kurpnieku un skārnieku sita un kūla tik dūšīgi, ka pārtrauca gandrīz baznīcas zvanus. Viņa beidzot elzdama un pūzdama sasniedza sava dzīvokļa durvis. Te dibena sētā jau iztaisīja mazu laukumiņu, kurš vairs nebija akmeņiem bruģēts un vietvietām apaudzis ar virzu un mauru. Kur nebija sacelta malka šķūņi, tur šo parādas laukumu iežogoja veca, stipri satrūdējusi dēļu sēta, un aiz tās bija redzami prāvi kartupeļu dārzi ar nevisai spēcīgiem bāliem lakstiem. Tiklīdz viņa iesteidzās ķēķī, jau deguns sajūta tā kā svilums mak. Viņa izrāva cepešu pannu no krāsnes, saņēmusi rokas priekšauts stūrī un aplēja gardumu ar augstu ūdeni. Vēl mazu acu mirkli un tas būtu bojā, viņa pie sevis nodudināja. Turpat ķēķī bija liela gulta, pilna bērnu, cits par citu mazāks, tie savoduši neparasto gaisu cēlās sēdus un sauca Memme, memme! Kurš bērniņi, kurš māte rīkodamās atsauca, guļat vien, vēl jums par agru. To pašu laiku pavērās istabas durvis un tajās parādījās pats tēvs, liels vīrs, sarkanu bārzdu un sarkanu vilnainu kreklu vaļēju rīkli un noķepušām Manchester biksēm. Iepletes muti versti platu, viņš durvīs staipījās un žāvājās. Lielākie bērni nedrīkstē vairs ne vārdiņa pīkstēt, tikai pats mazākais pusraudu šķīkstē memme, pepes memme. Māte jau arī labprāt būtu kādu kumosu atgriezusi un viņiem iedevusi, bet tēvs bargi uzkliedza neņaukšķi. Kad ņemšu siksnu, tad drāzīšu, ka vai lupatas lec gaisā, kverpji. Viņš lūkojās uz saviem bērniem tādu briesmīgu vaigu, it kā viņš tos gribētu apēst, un viņa roka arī patiesībā ķērās pie vēdera siksnas. Acu mirklī tie visi zem apsegas pazuduši un klusi kā pelītes. Tāpat arī sieva nesacīja ne vārdiņa un rīkojās gar savu pannu, bet varēja redzēt, ka viņai sirds no bailēm nospiesta. Vīrs reižu reizēm ļaunām acīm uz viņu paskatījās. Kas ir? Vai ūdens dosi, ko mazgāties? Un kas būs ar pāteriem? Viņš tā beidzot skarbi uzsauc. Sieva atstāja visu un padev viņam steidzīgi prasīto ūdeni. Kamēr viņš savas rokas piedurknē atlocīja, viņa, cik padevīgi un saldi varēdama, sacīja. Cauru rītu esmu uz vienām kājām, bet arī visu rītu pie Dieva vārda vien domāju, pie Dieva vārda vien. Ko lai dara? Lūdz Dievu un strādā. Ko tad tu nopindzelējies kā tāda pindzele? Viņš grimīgi turpināja. Apkop labāk savu dzīvi un neuzņemies tādus liekus krāmus. Nu, vienreiz es tevi ņemšu vēl krietni cauri izmizot. Varbūt, ka tevi iztaisīšu par cilvēku. Āre, āre, rāz manis! Viņa mīkst un pārmetoši atrauc un vēl mīļi smaidīja, vai tad ģeš, ka mums kāds svešnieks. Vairāk nekā gadu dzīvojas pie mums kortelī, viņam cita nav, kam viņš varētu labumu uzticēt. Ja es nebūtu uzņēmusies, kas tad viņam tās kāzas būtu izrīkojis? Nevāries, ka nedabū pa muti, viņš tai uzbļāva. Kas būtu kāzas izrīkojis, vai redzēji? Nevajaga, lai pūst. Nu tik taisies, ka vari tikt pie pāteriem, paraduši bez Dieva vārda dzīvot kā lopiņi.
Viņa piesarkusi paturēja arī to vainu uz sevi. Bet, kad viņš sāka sprauslodamies mazgāties, tad arī tai tagad bija izdevība kādu vārdiņu bilst. Vīriņ, mīļais, viņai nāca tikpat kā medus pār lūpām. Šodien ar tiem pāteriem jau laikam nekas nebūs. Kas tad, lai viņus skaita? Saša vēl pie Balbiera un Ješka pie savas brūces jaunajā kortelī. Man ar vēl tik daudz darba. Lai paliek, vīriņ mīļais, uz citu reizi. Man jāiet vēl pie Zeltenītes jaunkundes pēc traukiem un jāskatās, vai Kristīnas mazais nav uzcēlies. Kad gribi brokastis, tad atgriez no cepeša kādu gabaliņu. Un šeit ir skapja atslēga. Viņa nolika to uz galda. Tur ir dzeltenā maize, un ja tu gribi vēdara drapes, tu jau šņabi nedzer, tad tur stūries uzlēja vienu pustopu uz savām zālēm. Tikai uzskaties, ka bērni nepieiet klāt un nesāk ķizināties. Es iešu. Šādi apsolījumi gan nepalika uz cietā vīra bez iespaida, bet tomēr viņš pacēl no vanniņas galvu un nosauc tai pakaļ, nu paliec tu man tikai ilgi, tad iešu tev pakaļ ar siksnu un gāzīšu pa dibenu, cik uziet. Tad ir nedienas ar to vīru, viņa apakš sevis pasmaidīja un iegāja, pa balti noberstām ļovenēm, kuras bija ar baltām smiltīm nokaisītas un stipri atšķīrās no žīdu durvju priekšām. Zeltenītes ķēķī un dzīvoklī, arī otrā pusē te loga priekšā bija kāda puķu dobe un beņķis, kur apsēsties tāļāk, tad tāpat kā citur visur, vienmuļīgais kartupeļu lauks aizstā vecas sakritušas butkas. Istabas durvis bija vaļā, un pati iemītniece apņēmus pelēku villaini ap pleciem, sēdēja pie galda un skatījās kādā grāmatā. Tā bija Pūcīšu ģederta sapņu grāmata. Viņa bija tanī tā nogrimusi, ka ienācēja nemaz nemanīja. Sieva ar lielāko lapatikšanu aplūkoja gan spožos ķēķa traukus un rīkus, gan glīto gaišu tapsēto istabiņu, te bija daudz skaistāka nekā pie citiem ļaudīm. Loks skaidrs un spošs, tam priekšā balti muslīna priekškari un uz bēģeles daži puķu podi. Pulierēts skap, un kumode, stūrīšuja mašīna ar baltu drēbi pārklāta, tāpat pulierētais galdiņš un kumode pārklāta tamborētām robainām segām. Seši vīnas krēsli, kur apsēsties, un kas par skaistu melnu koka pulksteni pie sienas, kas par greznu furnierētu kastīti zem kumodas spoguļa, un kas par skaistu lampu ar puķainu kupoli. Un tad vēl tik daudz bilžu zeltītos rāmjos pie sienām. Viņa paskatījās sāņus aiz puķainajiem gultas priekškariem, kur mazais gaišais sprogmatis pilvenos saldis nauda. Cik viņa laba, sieva nodomāja, viņa pieņem cita bērnu un gulda savās drānās, pašai brūtē nav laika ar viņu nodoties, un man bērnu pašai pilna istaba. Viņu pamanījusi dzīvokļa iemītniece pārsteigt iesaucās Misiņa kundze. Viņa nolika grāmatu un piecēlās kājās. Augums stalts, acis spridzīgas uz pirmo acu uzmetienu viņu varēja noturēt par 18 gadu vecu skuķēnu.
bet ieskatoties viņa svaigā tuvāk, tas liecināja, ka viņa gados, stipri gados un pie tam vēl bakurētaina. Skatījāties sapņu grāmatā, Misene, lūkodamās uz sarkano vāku, ziņkārīgi jautāja. Jā, sapņoju izgājušo nakti tādu ērmotu sapni. Viņa tā kā pieķerta no sarka. Apskatījos grāmatā, nav nekas labs. Aha, Misene dedzīgi iesaucās. Ko tad laba sapņojāt? Te kartupeļu dārzā bija skaisti ķiršu koki no vienas vietas. Zeltenīte nodūra acis, pilni skaistām brūnām ogām. No vienas vietas es uzkāpu vienā ķezberē pašā galotnē un plūcu, ka plūcu tās ogas. Te paskatos uz zemi. Manas izbailes lielas vilks spīdīgām acīm un izskāras mēli stāv apakšā pie koka. Nē, viņa sērīgi pasmaidīja, ķiršus plūkt nav nekas labs. Nieki, nieki, jaunkundzītes sieva gudri atrauca. Kad no pazarēm plūc ķiršus, tad tās ir bēdas, to es zinu. Kad man pērn nomira mazais, tad es priekš tam katru nakti plūcu ķiršus, un tās ogas bija zemu zemu. Bet galotnē, kad jūs esat plūkuši, tad tas ir labi. Un vilks spīdīgām acīm, tas ir brūtgāns. Kad viņš bija skāris mēli, tad viņš jūs nokams tikpat kā ķiršu ogu. Zeltenītes acis iemirdzējās, viņa skrūti sāk smagāk cilāties, un viņa nokaunējusies atbildēja, ak, nu nepļāpājiet jau niekus, man nav neviena brūtgāna. Kas nav, tas jau vēl var būt. Sieva skaldīja tāļāk un lūkojās smaidīdam visapkārt. Jums viss, kas pie dzīves vajadzīgs. No lielāka līdz mazākam, jums katru brīdi var brūtgāns gadīties. Redziet, ka tādi cilvēki precas, kam nav negodīga cisu maisa. Jūs domājat Kristīnu un Ješku, Zeltenīte iebilda. Jā, bet kā tas nāk, ka precēt vīri ar sievām un bērniem daudz labāk nāk cauri nekā neprecēt puiši. Un dažreiz tie pelna vēl mazāk. Ak, jaunkundzīt, kas tur nu ir par lielu labumu no tās preces? Sieva uzreiz iesāk citu valodu un smagi nopūtās. Pie tā prāta, kas man tagad, es labāk 10 reizes dzīvotu par vecu meitu. Kad tāda saime bērnu, tad ir gan ko domāt, ka visiem pilni vēderi, un kad vēl būs tāds lēnāks vīrs, manējais jau negans kā ērzelis, tikai pa dienām, kamēr viņš pie darba, esmu drusku svabadāka un varu ar citām sievām kādu vārdu parunāties, bet vakaros un svētdienās tik līdz viņš tikai pār slieksni, tad man jau vajag trīcēt. No Zeltenītes vaiga varēja nomanīt, ka viņa nebija ar Miseni vienas prātes, bet nekā nesamanīja pretī iebilst. Tā trauca skaļāk. Es saku, tie cilvēki jau tīri negudri uz to preci. Redzēs, nu redzēs, kā viņi tāļāku dzīvos. Ješkam jau nav negodīga krekla mugurā. Un Kristīne jau arī tik tā viena kleitīte. Uz kāzām viss sabūts un salienēts, lai tik nu spēj vēlāk parādus vien maksāt. Jā, kādēļ tad viņi tik lielas kāzas rīko Zeltenīte ieminējās tādā balsīt, kā viņi tomēr gribētu šo preci aizstāvēt? To jau arī es saku, sieva viņai sparīgi piekrita.
aizgājuši divi vien pie mācītāja un darīts. Viņi no tam nedzirdēt. Viņam draugi, viņai draudzenes, visi nosolījušies būt uz viņu kāzām. Vēl beidzamo reizi visi kopā priecīgi padzīvošoties. Kad man alus un šņabis, tad man kāzas jau tikpat kā sarīkotas, un to viņš dabūjis uz stenku no sava drauga vīnūžnieka. Viņš pie tā gadiem esot dzēris un tērējis, tas esot viņa draugs un arī pats būšot kāzās. Dzēriena jau nu būtu pa pilnam, kad tik tā ēdiena pietiktu. Kas tas ir viens cepetīts priekš tik daudz ļaužu? Bet viņš māk pateikt, ietaisi tik labi pareizi siļķes, ko uzkost pie šņabja, un kad vēl vajadzēs pārnesīs no bodes sieru un desas, dzeltenās maizes pacepu vienu podu, un paldies jums simtkārt par to kafejas mārciņu. Bet lūgtu, nu vēl aizdodiet mums jūsu kafejas mašīnu. Karotas, šķīvjus, nažus un dakšiņus jūs taču mums izlīdzēsiet. Zeltenīte pamāja ar galvu, viņa bija ar mieru visu dot. Viņa sērīgi pasmaidīja, ka viss viegli sarīkojams, ka viss ir viegli dabūjams, ka tikai brūtgāns. Ja brūtgāns, arī viņa bija vilku sapnī redzējusi. Bet vai šis sapnis, kad piepildīsies patiesībā? Viņai gan savā reizē bija brūtgāni bijuši, un reiz jau netrūka nekas no kāzām, bet galā viss izjuka. Un tagad viņai nebija zināms neviens. Bet vienu viņa mīlēja, ar baigām cerībām sirdī mīlēja. Un vai šī sieva zināja, ko viņa līdz ārprātam mīlēja? Ar savādu mirdzumu viņas acīs raudzījās, kur aiz priekškara mazais zeltmatis saldām iegāgulēja, un kauču arī tas reizēm bija ļoti nopuņķojies. Viņa tomēr viņa dēļ apskauda laimīgo māti, kura tikai šī mazā dēļ vien dabūja precēties. Ješka, nespēdams priekš sava bērna izmaksāt piespriesto mēnešu naudu, bija piespiests ar viņa māti saistīties rožuvijās uz visu mūžu. Viņai iedūrās tikpat kā nazis sirdī. Arī viņa būtu varējusi šādos laimīgos apstākļos iekļūt. Bet viņa bija tiem ar visu sparu pretojusies, un tādēļ viņa nosauc par lepnu, par augstprātīgu. Ar godu viņa centās sasniegt miršu kroni, bet aiztecēja gadiņš pēc gadiņa. Viņa vēl nenesa sievas vārdu, nebija vēl tikusi zem nosapņotās albes, un cerības reiz pie tās tikt arvien vājākas un vājākas. Sieva arī panācās gultai tuvāk, un domādama, ka viņa bērna nevar ne atskatīties, smaidīdama piebilda. Kas viņš par gudrenieku vakar izskar mēli un saka mātei ļeļē, bet jau pavisam palaists un novārdzis. Nesīšu nu viņu pie Kristīnas, lai tā, ka tas uzmostas pati par viņu zin. Jūs jau ilgāki nevaram apgrūtināt, jums pašiem jāsāk ģērties. Ka tik līdz brūtgāna brālis nāk, esiet gatavi. Jums būs saša, jūs taču neatteiksities. Zeltenīte lēna satrūkās platām acīm viņa uzlūkoja miseni, un viņai visi ausu gali sārtojās. Saša viņa iesaucās, it kā negribēdama savām ausīm ticēt. Jā, misena smaidīdama atbildē, jūs abi esiet pasīgs pāris.
Jā, jā, mīļā misiņa kundze, bet vai tad Saša, viņa uztraukt iebilda, tā cimdu šuvēja bālā grēfene man vakar sacīja, ka viņa tikai ar to norunu nākot par brūtes māsu, ja Saša viņas brūtgan brālis, esot jau priekš viņa apgādājus cimdus. Jerliņu Ieva, misiņa kundze spītīgi iesmējās, ko tā? Viņa gan Sašam kaklā vien karas, bet man no viņas nav ne tik daudz kā degunu noslaucīt. Kad vēl bērniem kadreiz kumpektes atnestu, man jums simtkārt jāpateic par to skaisto katūnu gabalu. Tur man no tā iznāks priekš mazās mildas bruncīši. Eka Jerliņu Ievai gan patiktu braukt pie Sašas ekipāžā, bet man nepatīk viss, ka lūk tāda govs sēž viņam blakus. Ja jūs, tā ir cita lieta, brūtes pāris jau gribējis braukt ar divu zirgu fūrmani, viņa vēl noslēpmaini piebilda, neiznākot ar to naudu tā, teic mācītājam arī jādodot savi rubļi trīs, lai tik daudz nebaroties. Bet Saša tam pretim tas neiet ješka. Es pieliek tos trīs rubļus no savas puses, bet ar ekipāžu mums vajag braukt. Saša jums kanti nepalaidīs, vai viņš jums nepatīk mans brālis? Saša? Ak, jā, viņa aizkustināta stostījās, viņam ir divu rindu harmonikas skaistām balsīm. Un jūs esat tik laba, misiņa kundze, viņa krita tai ap kaklu. Kādu brīdi viņas abas tā sajūta saldu prieku savā sirdī, zeltenīta sirds pukstēja priekš skaistā brūtgana brāļa, kuru viņa slepenībā jau sen mīlēja un misen iedomājās, kaut šī pārtikusē sieviete būtu reiz Sašas sieva. Tad viņas bērniem būtu laba krustmāte un arī viņai pašai šis un tas atkristu. Bālā grēfene jau tagad man lāgā negriež ceļu, kur nu vēl, kad tā būtu ar Sašu aprecējusies, tā nabadza, viņa nodomāja. Taisieties un purinieties tik jaunkundze, viņa beidzot. Atraisījās no pietvīkušās zeltenītes, ka Sašus jūsu brūtgana brālis par to ļaujiet gādāt man. Traukiem atnākšu vēlāk pakaļ, tagad nesīšu bērnu pie Kristīnas. It kā ar vaļējām acīm sapņodama, zeltenīte noskatījās, kā misene paņēma bērnu ar visu deķi uz savām rokām, un pazuda ar viņu aiz durvīm. Tad viņa atradās viena istabā laimīgām jūtām sirdī. Žigli viņa atslēdza savu pulierēto skapi, durvis nokrakšķēja, salda odēra un patīkama sveķu smarža plūda istabiņā, tur drānu bija dieva svētība, viņai jau nebija jābadinājas tā kā dažai labai, ko mugurā vilkt. Pašā priekšā bija uzkārta gaiši dzeltena ripsa kleite maigām strīpām. Nulikā pagatavota, saldā smarža viņu priekos vēl vairāk apreibināja. Tad Saša patiesi. Bez viņas ziņas jau māsa nepiesolītu, tai viņu tik droši par brūtgānu brāli. Viņa patiešām tam nebija vienaldzīga, kārtis nebija melojušas, ak, viņa jau daudz par to bija sapņojusi. Viņa to jau sen bija uz kārtīm izzīlējusi, bet kad saka, ka kārtis ir tikai blēņas un māņa vien, tad viņa savās cerībās uz šo skaisto brašo jaunekli bija ļoti šaubījusies.
Viņš taču bija par visiem apkārtnes puišiem tas pirmais un pārākais, un viņu visi dēvēja par vecu meitu, spriedelēja, ka viņa vairs nekad neaprecēšoties, bet tagad visi paskatīsies un atplētīs acis, viņa jutās pašos mūža labākajos gados. Viņa palūkojās spogulī, savilk savus korsets šņoras cietāki, vēl cietāki, itin kā no tām vien atkarātos sašu iemantot un viņu aplaimot. Viņa palūkojās atkal spogulī un savilka savas matas prodziņas vairākus pieras. Viņš jau arī vēl viņu tikai pavirši pazina. Viņam arī bija noslēpums, cik karsti viņas sirds te krūtīs, priekš viņa pukstēja, ka viņai cita mērķa vairs pasaulē nav, kā vien viņu aplaimot. Un kad nu šis noslēpums atklāsies, vai viņš to nesaprastu, vai viņa sirds varētu būt no akmens? Un šodien viņa spēra savā laimē pirmo soli, nāca viņa tuvumā, tapa viņa brūtgāna māsa. Kad viņa bija pilnīgi apģērbusies, kad viņa pati atzina, ka dzeltenā kleita viņu padara vismaz 20 gadu jaunāku, tad pie izgrieztā kakla rišas no viņas krūšu spēka glezni cilājās. Tagad viņa sev uzticējās un bija ar sevi mierā, ka tikai vēl nebūtu bijušas uz viņas vaiga tās nejaukās bakurētas. Jau tagad tas sārte ziedēja, bet tad viņa katrā ziņā būtu bijusi 20 gadu veca meitene. Bet bija jau arī šī greznošanās atņēmusi laiku. To viņa nemaz nemanīja. Pulkstenis bija jau divreiz sitis un misiņa kundze. Viņai nemanot sen no ķēķa paņēmus traukus, tagad atkal ieradās. Tā viņu ar lapatikšanu no galvas līdz kājām uzlūkoja un lūdza uz kafeju. Viņai kafejas zeršana nebija neprātā, vēl ar vien tai bija pie sava apģērba, kas jāsagroza, vēl ar vien spogulī jāpalūkojas, te nedrīkstēja būt ne mazākās kļūdiņas, jo viņa bija vilku sapnī redzējusi un varēja jau daudz maz noprast, kurš tas vilks bija. Beidzot taču bija jāiet ārā pie citiem kāzu viesiem, jo laiks jau bija tuvu uz baznīcu braukt. Saule jau bija sen pāri pār visiem jumtiem, bet jau nemaz neizskatījās pēc svētdienas, jo žīdu amatnieki sita un kala priekš saviem bērniem maizi pelnīdami. Tie netīros noskrandājušos kostīmos, kā ikdienas dzīvoja pa sētu un trokšņoja. Tikai dibens stūrī, kura klātu galdiņi bija sapulcējušies kāzu viesi, brūtgāna brāļi un brūtsmās izskatījās drusku svinīgāki. Viņas kafejas mašīna kūpēja turpat pie sētas, meitas un sievas dzēra kafeju un jaunekļi pa šņabim un uzkod pa kumosam siļķes. No cepešu vēl tagad nedabūja neviens, tas vēlāku priekšmaltītas, tā misene bija cieši nosacījusi. Zeltenītei gan bija acis sašu ieraudzīt. Viņa vaiks bija balts un gluts, melnās ūsiņas smuki uzkrullētas, un zem melnās platmales, tāpat kā viņai, nokārās divas sprogas labi pazemus pieras, un tas viņai ļoti labi patika. Viņš bija uz kāzām licis pagatavot gluži jaunu uzvalku,
Un jau no tālienes varēja redzēt, ka viņa krāks un šlips bija tik balti, cēli un gludi, kā tikko no bodes ņemti. Pats brūdganis Ješka bija arī prāvs vīrietis dzeltaniem matiem un dzeltenu bārzdiņu, bet Saša bija daudz pārāks par viņu. Bet tad viņa lēni iedrebējās. Viņa sansense, Jerliņu Ieva, arī turpat stāvēja. Viņa kautrējās turp noiet, jo juta, kā ar to sacensdamās, viņa tai nodarīja lielu pārstību. Te daži no viesiem iesaucās urrā, urrā un lūkojās uz vārtiem, arī citi viņiem piebalsoja un skuķis plaukšķināja rokām. Pa vārtiem iebrauca divi ekipāžas. Mazie žīdēni skrēja jau pa priekšu un lielie atsvieduši uz kādu laiku darbarīku saskrēja, acis ieplētuši un bārzdas pacēluši logos. Arī kāzinieki piecēlās un gāja pretim. Kučieri laida pa šauro bruģīti lēnām, pa solītim uz priekšu rūpīgi uzmanīdami, ka neaizcer kādu jumta stūri. Beidzot viņi sasniedza plašāko laukumu, apgrieza zirgus apkārt un tad pieturēja. Brūdgans un Saša steidzās viņiem pretim, spieda tiem sirsnīgi rokas, un kad tie bija nokāpuši no bukām, tad visi gāja pie kopīga šņabja. Zeltenīte mirdzošām acīm uzlūkoja košos pajūgus, kuru glāžu lodziņi saulē laistījās, caur tiem varēja redzēt, ka iekšpuse bija nemazāk skaista kā ārpuse. Tādos jauka braukšana viņa iešāvās prātā viņas sapnis, un kad viņas goda diena pienāktu, kāda spēcīga roka apkampa viņas kaklu, pirms viņa redzēja baltu cimdu līdz pusstilbam ar robainu galu un pagriežusies atpakaļ bālo grēfeni. Tā laikam nekā ļauna neapzinājās, ka viņai tik draudzīgi tuvojās, bet zeltenīte bija tikpat kā rūdena apliet un gribēja tikt no viņas vaļā. Kur tu iesi? Ieva tai jautāja. Es gribu ieiet savā puķu dārziņā, zeltenīte aizbildinājās. Tad labi, iesim abas un iespraudīsim matos kādu ziediņus. Ieva sacīja paņēma viņu zem rokas un ievilka to kartupeļu dārzā. Tur nonākušas viņas noplūc kādus ziediņus un iesprauda sev matos. Zeltenīte nevarēja uz viņu dusmoties, bet runāt ar viņu tā arī negribēja. Paslepus viņa tomēr aplūkoja savu sānsensi. Ko tad līdz tev tādas sprogas krūzu krūzēm, viņa pie sevis nicinoši nodomāja, kad tavi mati ir sarkani? Šī gaišā kleitīte jau arī tev nav pirmo reizi mugurā. Un tev jau krūtis no dabas tādas, ka nevar nekur valdīt. Kam nu vēl tās uzpufēt? Augstākas? Un tā saņemt vidu ar šņori un tur piekārt vēdekli? Tā jau tīrā ampelēšanās. Bet patiesībā Ieva bija ļoti pievilcīga, zilām acīm sārtiem vaigiem, veselīga un ar stipriem muskuļiem, ko jau no viņas pilnajiem roku stilbiem varēja nomanīt. Meita kā blāķis, vēl pilnīgāk un spēcīgāku stāvu nekā viņa. Viņa pati sevi gribēja apmierināt par bālo grēfeni tik necienīgi domādama, īstenībā viņai bija no tās bail. Kāds būs tavs brūdgana brālis? Ieva viņai jautāja, bet zeltenīte likās, ka viņa šos vārdus nebūtu dzirdējusi. Bet otra bija tik jautra, ka gribēja runāt vienā runāšanā. Ah, es braukšu skaistā ekipāžā. Vai tev patīk man Saša? Cik tu man maksāsi?
Tad ļaušu arī tev ar viņu dansot. Viņš ir mans ģenerālis. Zeltenītē saskrēja asinas vaigos, viņa tikko varēja savaldīties. Varbūt, ka maksāsi man, lai ļauju tev ar viņu dansot, viņa diezgan asi atbildēja. Es jau arī varu braukt ekipāžā, un viņš jau arī var būt mans ģenerālis. Pie tam viņa uzskatīja savu sāncensi izaicinoši un smīnoši, bet tai nenāca neprātā, ka viņai krūtīs vārījās. Tā uzskatīja to visu par joku. Viņa smējās pilnā kaklā, tad sāka trallināt valsi un grieza zeltenīti riņķī. Tralalā, tralalā, zeltenīti pretojās un arī viņa kļuva uzmanīga tepat misenas dzīvoklī uz diktu čalošanu. Viņas abas palika mierā un klausījās. Ej tu pie radiem, sašpiktā balsī iesaucās. Tu man kārsi klāt šo veco jumpravu? Zeltenīte satrūkās. Viņai tap ap sirdi tā jocīgi, tā savādi, un viņas draudzene no viņas atlēcās. Veca jumprava? Tagad misene stingrāk atņēmās. Jā, padzīvojusi viņa, ir tas tiesa, bet ko tu domā par to jauno? Tā viņai nevar līdzi iet. Tai meitenei ir padoms, tev viņa jāņem par brūtsmāru, Saša. Liecies mierā. Saša aizskārts iebrēcās un sita pa galdu ar dūri, ka visa istabiņa nostrinkšķēja. Es viņu negribu šo veco grezeli, un ja tu domā tā, Ješka, tad es tavās kāzās negribu būt. Atkal istabiņa notrīcēja, viņš aizsvieda durvis. Saša, Saša, brūtgāns steidzās viņam sētā pakaļ, neesi jau bērns. Zeltenītes krūtis bija kā krampjos nospiestas, viņa nedrīkstēja ne acu pacelt, un bālā grēfene arī jocīgi sāņus lūkodamās rāva atkal puķu ziedus no matiem ārā un svieda to zemē. Pēdīgi viņa no tās aizagās ne vārda nesacījusi. Pēc kāda brīža brūtgāns bija Sašu saķēris un nāca ar to atpakaļ. Ko es saku, tam vajaga būt. Te citam nav nekāda noriktēšana, viņš lielījās. Ņem vien brālīt brūtes māsu, kāda tev patīk, un nāc iedzersim uz tam vienu maziņo. Māsa liela gudrniece laikam domāja mani, kādu muļķi apcēluši. Saša vēl atņēmās. Kur tās vecās meitas vai liek? Nevar glābties no viņām. Sit zemē. Bāz mucā ved uz Rīgu pulverī. Viņas ienaidniec trālināja un zeltenītē bija tā, ka viņai par šīm gavilēm būtu zemē jāielien. Ah, tu mana dūjiņa, mana bālā grēfene, Saša mīļa un pārgalvīgie saucās, dod man vienu bučiņu. Tev katrā laikā Ieva sirsnīgi atrauca un sētā atskanēja dūšīgs šmaukstiņš. Bet tad, lai paliek, kā norunāts, mans mīļais Saša, es tev piespraudīšu tūlīt savu šleifi. Pagato iznesīšu. Zeltenītē visi locekļi trīcēja, tomēr viņa nevarēja nociesties, nepagājusi līdz stūrim un nepalūrējusi. Bālā grēfene nāca atpakaļ ar šlaufi. Saša izgāza krūtis kā ģenerālis, paskatījās šķelmīgi sāņus, kamēr viņa to piesprauda,
Tad pacēla savu brūts māsu gaisā, apgriezās ar viņu riņķī, un tad abi aizskrēja pie citiem sētā uz dibenu. Zeltenīte saļima bezspēcīgi uz beņķa, viņa jutās pārspēta, sadragāta, savās cerībās rūkti vīlusēs. Veca meita, veca jumprava. Jā, tādu zaimošanu jau viņa bija paradusi dzirdēt no visas pasaules. Bet ko tad viņa bija pret viņu nogrēkojusi? Ko viņam nodarījusi? Kā arī viņš viņu tā bez vainas ienīda un nicināja? Un viņa to tikpat kā savu dievu pielūdza, viņa arī to tagad nevarēja citādi kā mīlēt. Ak, tas ir briesmīgi, viņa labprāt būtu raudājusi, bet acis bija sauss no asarām. Te brūtgāns ar Sašas māsu iznāca strīdēdamies istavas galā, te patais stūra. Kad jūs bez manas ziņas izdarāt tādas lietas, Misiņkundze aizskārts sacīja, tad es atsakos no visas tāļākas rīkošanās. Kādēļ Saša nevarēja ņemt zeltenīti? Kas viņai vainas? Ja, kas man vainas, zeltenīte vīstījās rokas dūrēs? Nu ja, ko tad es tur varu darīt? Ļeška sirdīgā balsī aizbildinājās, Saša viņu negrib, viņš tad nemaz nenāk par brūtgāna brāli. Un es taču šīs vecās meitas dēļ neiešu ar viņu sanīsties. Ak tā, veca meita, jūs brīnum gudri esat runāt, Misena uz tam atcirta. Bet citādi jūs nevarat vis bez tās vecās meitas savās kāzās iztikt. Kastrolis ir viņas, kafejas mašīna viņas, seši pāri nāžu, pusduts karošu un tie labākie šķīvji viņas. Bet cilvēku iznerot to jūs protat. Veca meita vai tu redzēji, kas negrib palikt vec, tas lai paņem striķu un pakaras. Vēl vesela mārciņa kafejas no viņas, ko šorīt pataisīju. Kas tad viņai prasīja? Viņa jau pati to deva, brūtgāns viņas aizstāva pārtrauc. Un vai tad arī pēc viņas šķīviem, karotēm un kannām bija tik liela note? Tos jau varēja arī citur palienēt. Ak, tu mūš, nav jau nemaz tā. Man vēl paldies Dievam pašam diezgan. Man no cita nav nemaz tik brīnum vajadzīgs. Tu lupata, zeltenīte dzirdot šos vārdus nelabi pie sevis sašuta. Skaties, kā viņš tev izlielās. Vēl vakar Kristīna no manas izkampa 5 rubļi. Tas ir par manu labo sirdi? Viņa būtu varējusi tam acis piespļaut. Te piepeši pats Misiņš it nelabi iebrēcās. Kur tu man esi slāņa? Vai apģērbi bērnus, vai izslauci istavu ko? Vai nu gribēsi ko? Tūlīt, miļais vīriņ. Viņas draudzene it kā neko labu neparedzēdama lūdzās. Tu zini, man šorīt arī citur darīšanas un jāprunājas ar Ļešku. Ko pusdienā dot. Jožamās siksnas sprādze ieskanējās, zeltenīte piesteidzās pie stūra, Misiņš saķēra savu sievu aiz vienas rokas, otrā jožamo siksnu divām kārtām saņēmis dod viņai no visa spēka pa pleciem un muguru kaugdams. Maita, klausi, ko tev liek. Viņa pašlaik gribēja gāsties nelaimīgajai sievai palīgā, kad tai izdevās no sava mocītāja izrauties un aizbēgt. Es tev, tu lielā virčapniece, tas nopēr savu sievu rādītāju siksnu pakaļ,
Tad nogorījās un sajoz atkal savu vēderu. Zeltenīte uz acu mirkli bija aizmirsusi visas savas skumjas. Traks ērzelis viņa īgni nospļāvās. Arī Ješka bārgos seju kādu brīdi savādu uzlūkoja, tad ieminējās, ek, misiņ, kam tā nu vajadzēja? Ej, nu, draudģeli, kāds tu esi jēra dvēsele, tas ķērgdams iezviedzās. Sievu vajag valdīt un tā ar siksnu uzdrāst, kādas reizes palaikam veselīgi. Tā viņa paliek drusku mīkstāka. Bet nu, brālēn, jūs dosties uz baznīcu, noturēsim pirms dieva vārdu, man jau dziesmas grāmatā ieliektas. Viņi lēniem soļiem aizgāja, Zeltenīte iedrebējās, ka tas arī būtu viņas turpmākais liktenis. Nē, nē, tas nekad nedrīkst notikt, kamēr viņai dzīvība kaulos to viņa nekad nepielaistu. Rokas saņēmusi viņa palika domīgi sēžam. Ak, ko viņa bīstījās, tas jau vēl bija tāļu no viņas. Viņš jau viņu negribēja, viņš sauc to par vecu grezeli. Viņa kaunējās nākt ārā, kaunējās ļaudīm rādīties. Tad misiņš uzņēma rupjā locītājā balsī viņai pazīstamo dziesmu ar dievu esnu iziemu, dievs izšķirs manu celiņu un tā tālāk. Kāzenieki viņam dziedāja līdzi, tagad viņa nepamanīta iezagās savā istabiņā, aizslēdza aiz sevim durvis un apņēmās nevienu pie sevis klāt nelaist. Bet arī neviens viņu nemeklēja, nevienam viņas nevajadzēja. Rati lēni aizrībēja gar viņas durvīm, kāznieki aizbrauc uz baznīcu, sašumbālā grēfene vienā ekipāžā. Viņa iekrita ar visu savu štāti gultā, sakām pa galvu abām rokām, un istabiņas klusumā līdzi pulksteņa tikšķēšanai bija dzirdama sāpīga elsošana un smagi elpas vilcieni.